pirmā šampūna pudele, kas izgatavot no vairāk kārt izmantojama alumīni un ir 100% pārstrādājama. 1, 2, 1, 2. Mūžīgais 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Lieta tāda, ka man atraksti Instagramā no kompānijas, man liekas, nemaldos, Procter & Gamble. Responsible Beauty. Un teica, vai es gribētu pastāstīt saviem sekotājiem par kaut kādu jaunu produktu, kurš samazinās atkritumus. Un tad, kā mēs ģimenē atkritumus šķirojam nu jau vairākus gadus, tad man liekas, jau noteikti, ja kaut kas varētu samazināt atkritumus mūsu ikdienā tikai par. Un tad es domāju, es Instagramā ļoti daudz ko nestāstu video formātā, parasti rādu fotogrāfijas, tāpēc domāju, uzfilmēšu arī video formātā, man tā vienkāršāk būs. Tātad lūk, atnāca tāda, kā stīte kuļeris atveda. Tūlīt vērsim vaļā un skatīsimies, kas tad tur ir iekšā. Kastīte ļoti smuka. Apdrukāta sietspiedē, sietspiedes tehnikā. Lūk, ir arī kastītes saturs. Tā, kas mums te ir? Lūk, citās papīrīšu. Ā, nu reita, rekuru arī ir tā galvenā lieta. Metāla. Metāla šampūna iepakojums. Tātad idejiski jūs nopērkat vienu metālu šampūnu un tad viņu uzpildat lūk jau no mīkstās doipakas, kur šeit otrā pusē rakstīts, ka šī paciņa ir paredzēta otraizējai pārstrādēji. Šeit ir pieejams tev gan Head and Shoulders, gan Pantene, gan arī kaut kāds ausīs, ko tādu zīmolis nezinu. Tātad tev nav jānopērk tikai un vienīgi Head and Shoulders, ja tu esi meitene un tev nav problēmas ar matiem, tad tu pirkt arī Pantene un tev būs arī cits krāsa pudlīt. Šī tomēr tā kā vairāk džekiem paredzēta. Tātad par 60% mazāk plasmasas, ja jūs izmantosiet šo te doipaku, nekā, ja jūs pirksiet standartu Head and Shoulders to iepakojumu. Kā mēs noteikti varētu piekrist vispār, pirms gadiem, kad es biju aizgājis uz Latvijas tirdzniecības to kameras pasākumu, kur runāja tieši par šiem mīkstiem iepakojumiem, pārstāvi rādīja mums ilgu semināru, ka šis iepakojums, teiksim, nu, mēs cilvēki vispār mēs radam izkasti, nu, tik un tā mēs viņu radam, lai arī kā mēs gribētu, mēs nevaram viņu neradīt. Tad šis te iepakojums, pēc tam, ka viņš izlietots un saplacināts, aizņem šausmīgi daudz mazāk vietas fiziskas, nekā jebkura plasmas pudelīte, jo viņš jau momentāli pēc izlietojuma, jūs viņu varat sapresēt ar rokām, un viņš būs plakans. Un viņš arī jūs izkastē aizņems mazāk vietas, kur pretīm, ja jūs padomājiet, lielie šampūni, vai, piemēram, kas ir vistrakākais, veļas pulveris šķidrais. Nu, tā pudele vispār neiznīcināma, nu, viņas var rotaļliet vēl uztaisīt. Tā kā man tikai prieks, ka kaut kas šāds sāk parādīties, jo es gribas ticēt, ka tas patiešām kaut kādā veidā ietekmēs vidi un nebūs tā, ka mēs būsim piedrazojuši visu planētu un mūsu bērniem paliks tikai izkrists kaudzes. Tad reku rakstīts, pirmā šampūna pudele, kas izgatavot no vairāk kārt izmantojama alumīni un ir 100% pārstrādājama. Tad arī šī te pati pudele ir 100% pārstrādājama. Pudele ir ilgmūžīga, tā testēta 5 gadus, bet izmantojama vēl ilgāk. Kad mēs tad nabaga cilvēki, mums jāizlēž jauns produkts. Nē, nē, vai, Džeki, 5 gadus testēsim, pastīsimies, vai vispār kaut kas tur notiek. Procter & Gamble sadarbībā veikala tīkla drogas izsludina pirmo atkārtot izmantojamās un uzpildāmas alumīnijas pudeles sistēmu ieviešanu matkopšanas zīmoliem Head and Shoulders, Pantene un Aussie. Ar šo iniciatīvu Procter & Gamble īstenos stratēģiju, lai 2021. Gadā produktu iepakojums būtu 100% pārstrādājums, par 50% samazinātu nepārstrādātas plasmas izmantošanu un 5% būtu atkārtots lietojams iepakojums. Tas kopumā gada laikā ļaus samazināt plasmas izmantošanu par 60%. Mērķi kolosāli, forši. Tas arī viss, redziet. Tātad jūs varat nopirkt metāla pudelīti un pildīt iekšā, kā lai pasaka, no mīkstās paciņas, nezinu, kā latviski doipaks ir. Mēs viņu profesionālā pasaulē saucam par doipakiem. Viss, kas ir šajos te ketčipi vispārējās, šie ir doipaki. Tas arī viss, kas bija kastītē, tas arī viss, par ko es gribēju pastāstīt. Paldies, ja nosaties video uz beigā un tiekamies jau nākošais.